Re! Viss ēters ir te! Latviešu prozas un literatūras zinātnes mijiedarbas projektā Es esmu, izdevniecība dienas grāmata izdod 13 romānus un 13 monogrāfijas par latviešu literatūras personībām. Nu pat iznācis literatūras zinātnieka Jāņa Zālīša vērienīgais pētījums monogrāfija par dzejnieku un rakstnieku Jāni Ziemeļnieku, kam puķa zied. Mūsu priekšstats lielā mērā, nu kas ir Ziemeļnieks? Nu, tas ir nelaimīgs mīlestības dzejnieks ar četrām plānām, dzejoļu grāmatiņām, bet tā ir Ziemeļnieka nakts mūzika. Jo saskarsmē ar kolēģiem, draugiem, tuvākajiem, Ziemeļnieks esot bijis ļoti asprātīgs, ļoti dzīvespriecīgs. Par Jāņa Ziemeļnieka īstajā vārdā Jāņa Kraukļa pseidonīma krustēvu kļuva literatūra vēsturnieks un žurnālists Ārona Matīs, kad dzimtenes vēstnesim jaunais autors bija sūtījis pirmos dzejoļus. Ziemeļnieks tiešām ir apbrīnojami klātesošs ne tikai latviešu literatūrā, ne tikai savā dzīves laikā, bet tiešām līdz šodienai, tai skaitā otrā pasaules kara laikā, Ziemeļnieks ir bijis arī ļoti redzīgs, prasmīgs, iejūtīgs literatūras kritiķis. Monogrāfijā literatūra vēsturnieks un filoloģijas doktors Jānis Zālītis intriģējoši dziļi, asprātīgi un faktoloģiski precīzi atklāja ne tikai latviešu mīlas un sāpju dzejnieku īso mūžu, bet arī Ziemeļnieku laiku, 20. Gadsimta 20. Gadu literāro dzīvi un tās aizkulises. Ļoti daudz droši vien tagad jau ir redzējuši tātad jauno seriālu par Emīliju Benjamiņu. Vismaz Ziemeļnieka pēdējie brīži un nāves apstākļi, nu tie pavisam nesaietas ar īstenību, vai ne, jo Jānis Ziemeļnieks, to mēs arī neatbildēsim, vai tā bija apzināta narkotiku pārdozēšana vai iekāpšanās narkotiku priekšā, un Jānis Ziemeļnieks tātad šķīrās no dzīves. Marijas ielā 55, kad saimniece no rīta atklāja, kad dzejnieka istabas durvis ir ciet, nu un tad pirmais tātad bija zvans uz jaunāko ziņu redakciju, un tur tad arī viņa kolēģi kopā ar ārstiem, tā tad bija pirmie, kas ieradās. Šogad izdots arī sērijas Es esmu romāns par Jāni Ziemeļnieku Krauklis, ko radījis rakstnieks Andris Zeibots, Aneta Lesīte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.